juvelieris Maņieks. Raudu pats arī izdomāju. Nē, nu forši Ukraiņa tāpat jāatbalsta. Nu, jā. Nāriņas imitācija, man liekas. Jā, tas ir. Jā, gan arī mērs žanītis, nu tā. Silikons ir noslēpums. Barabum, barabā! Kā visiem, veikals GPS Pro Latvija, esam pie spicas, kas viņiem labs. Tūlītās sākās jaunā sezona, varbūt aiz loga vēl neizskatās, bet suņi būs. Laurents Ekoloti, visi ar akcijas cenām, tāpat tas bija Garmiņš, redzēju arī Kumiņbirds bija. Un šo epizodi filmējam kopā ar GPS Pro, viņi ir sarūpējuši arī foršu balvu, saturu parādīsim podcastā. Arvien populārāk mūsdienās kļūst iemūžināt savējos lomus un piedzīvojumus video formātā un ar to padalīties pēc tam ar citiem YouTube kanālā un ne tikai. GPS Pro veikalā, man liekas, viss iespējamais klāsts no GoPro, kameras, statīvi, lādētāji, akumulātori, viss ir vienā vietā uz vietas. Čau visiem, ceram lielo, 4. epizode. Esam ciemos pie komandas Ratterbaits. Ar mani šodien kopā Ratterbaits komandas vizuļu meistars, juvelieris Maņieks un visādi citādi Oskars Steinbergs. Parunāsimies par to, kā viņš sāka mānekļus taisīt, kāpēc viņš to dara, kas viņam sanāk, kas viņam nesanāk. Nu, ķersimies droši vien pie lietas. Oskar, čau! Čau! Klausies, nu, cik sen, pirmkārt, droši vien nevis cik sen, bet kāpēc vispār izdomāju, kad ir jāuztais savu kaut kādu gumiju? Nu, vispirms sākoties tā, kad tas jau ir jau gadus, laikam jau sešus gadus jau es to nodarbojos. Sākums ir tāds, kad, nu, mans draugs, draugi, viss, kas ir no Jelgavas, vai ne, nu, sākoties ar Robertu. Roberts Valters, jā. Bērnības draugs, kaimiņi un viss pārējais. Viņš tur sāka makšķerēt un ievilka mantanī tur visā slimībā iekšā. Un skatījos apkārt pa mānekļiem. Un tā arī sadomāju, ka nu, ar kaut ko jāsāk, kaut kas priekš sevīm. Uztaisīt tādu, kas nav veikalā. Mānekļus sāk taisīt jau ar tām saucamajām kopijas formām, jo tās bija daudz vieglāk dabūnams. Un, kas ir oriģinālo mānekļu? Oriģinālo mānekļu, bet nu, viņas nav pilnībā kopijas, bet nu, izskats viss tas ir, jo nu, oriģinālam ir oriģinālais māneklis, oriģinālais silikons. To nevar nokopēt, un tāpēc jau... Nu, Tas tāds tā arī ir, bet nu, sāku taisīt, jau sanāca, patika. No sākuma bija kā hobijs, priekš sevīm, priekš draugiem, bet pēc tam jau aizgāja tā, ka nu, ja izdomāju, priekškam, ja sanāk labi, tad nu, var tālāk izplatīt. Un tagad tev ir savu zīmulu sošulūs? Man ir pašam savu zīmulu sošulūs, jau... Gadus trīs jau, jā. Mm-hmm. Un ar Ratterbaiti ir tāpēc, ka nu, mēs esam Jelgavas brigāde. Jā. Un viņiem ir veikals, es priekš viņiem taisu. Un tā arī izplatos un aizēju tautāt. Man vienmēr pašam ir jautājums, nu, kad es sopē esmu daudz,
līdzekas, tie paši asari manekļiem nokož astes, nu, principā tas maneks paliek metams. Es vienmēr aizdomājos, jo citreiz pret copus tev saujā paliek, nu, principā nekam nederīgs silikons. Jā. Ir opcija vispār to palaist kaut kādā vēlreizējā pārstrādē? Un, ir opcija, kad var palaist, bet ir tie paši, kas ir taisīts Japānā, Ķīnā, tie nu, silikona manekļi, tie jau vairs nav pārkausējumi, jo viņi ir tāds sastāvs, kad tur sildot viņš vairs nav, viņš nevis sils, bet sāka degt. Un tas, bet tas, kas Eiropā ir taisīts Zviedrijā, Somijā, tie paši Svanzonkeri vai ne, un Abugarsīs, ne, tie jau taisīt citur ir. Svanzonkers var mierīgi ņemt un kausēt un darboties. Un... Jā, nē, nu, visus... Jo tas, kas ir Ķīnā taisīts, tas ir pavisam savādāks materiāls. Viņš arī grūtāk sadalās ūdenī, izņemot kētiču. Jo kētiču ir uztaisīts, tur ir cita formula, tur ir pilns ar sāls, kā jau reaģē ar... Ūdeni viņš jau uzreiz jau sāk jau. Jā, šitās izgrīmās novērojas, ka tas pats kētečs, tas, man liekas, labākais piemērs ir, ja viņu laivā atstāja kaut kādā mitrumā. Nu, ne tikai laivā, arī tādī pašā kastē. Arī. Jā, ka viņš sāk pūsties jā. Un tad sanāk, tas sāls nāk tas ārā. Tas ir sāls, sāls sāk saēst visu. Mm-hmm. Nu, tāpēc arī āķi baigi ātri rūsē, ja viņos paliek iekšā. Jā. Tieši tā. Nu, labi. Pastāst varbūt, kā dzimst tev vispār ideja, ar ko tu sācis, un tu izdomāji, ka tu gribi ot, tagad šitā nu, parādīs pēc tam, ko tu tur esi uzražojis, kāda tev modeļa vispār ir. Jo saprot, tu esi nosēdis šobrīd visu Forelo, Asaris, Zandarts, Līda, ka nu, gan jau, kad to visu var piemeklēt arī samiem un tā tālāk. Nu, jā, nu, sākums ir tāds, ka nu, sākumā es tās visu formas... Pirmās formas es meklēju, skatījos, nu, tur daudz tālu nav jāstāst, tur tā vēstura formām vispār ir tā, kad brāļi ukraiņi. Jā. Brāļi ukraiņi, viņiem vispār Ukrainā veikali, copas veikali, ka tādu, tā kā pie mums uz katru stūru nav lielajā Ukrainā. Viņi ir paši māja taisītāji, paši taisa, pašu darās, nu, un. Nu jā, Ukrainā arī, tur arī tas viss tas formas attīstīšana, nu, formas taisīšana, attīstība, tajā visā ir tik liela, ka nu, tur ir pat viens mājaslaps, ka tie iekšā tur viss kopijas var dabūt. Mm. Pilnībā viss, gan, gan amerikāņiem, basiem, gan līdakām, nu viss. Jo Ukraiņi, viņi ir tendējis uz Amerikas tirgu, jo Amerikā tas pats ir, kad viņiem katrā garžā, ot, copmaņi mēs esam, ja neviena brigāde, un viņam arī tāds pats stūrs, un viņi visu lai priekš basiem. Un jā, un amerikāņi no Ukraiņiem sūta tās formas, un jā, taisa augšā. Nu, bet arī... nu, tev pirms sūtīt, tev jau kaut kāda vizuācija galvā ir, nu, ko tu gribi? Nu, sākumā, jā, skatījos tos pašus, viss tās top gumijas. Nu, kas ir pieprasītās, jā. Jā, tas pikšat, skēteš, nu, tie visi bija pašā sākumā. Mhm. Un, jā, un tad... Jā, pieņemsim, es redzu, tev ir jaunums, kas vēl nav redzams veikalos, saprot, jā? Jā, tas nav redzams, jā, tas ir... Tas ir jauna gumija, tieši speciāli pielāgota pelāģijas copai. Ot, izstāsti, kā tu pie viņas tiki, kā tu sāki, kāpēc tu izdomāji, ka vajag šitādu, es saprotu, tur ir mūsu iepriekšējās epizodes varoņi iesaistīti. Imants nu, Tiltiņš. Imants ir. Nu, tā kā, nu, pelāģijā tagad priekš mums, mūsu ūdeņos izmanto tās pašas dropshot gumijas. Jā. Lielās, ot, tur nav saiznes laikam projām, vai ne? Un jā. Nu, jā, jā redz, viņai ir masa. Priekš mums tās, mums visās dropshot gumijas, viņiem nav masa. Nu, apjoms, jā. Apjoms, jā. Un tāpēc arī, kad... Izrunājumu apspriedāmies ar Imantu, ar Gati, kad vajadzīgi ir masa. Nu, respektīvi, viņi ir, var teikt, jā. Tik pats, cik plata, cik augsta. Jā, un jā, tā pati zivs imitācija ar akcentu
uz aizmuguri, jo visas tās pelāģiskās mūsējās zīves ir sekotājs, viņš seko no aizmugurs un jā, tad ir sarkanās, tad dzeltena, plānotas vēl ir zaļas, nu tas viss ir lietās, nav krāsotās astes. Un tālāk, saprotu, tu izlai gumiju ar divām krāsām, ja, augšu viena, apakšu otra. Nē, vispirms tiek uzražota aste. Krāsaina aste un tad aste liekās iekšā formā un tas viss tiek tālāk pildīts iekšā, jā. Paldies Veikalam GPS Pro Latviju par to, ka atbalsta mūsu šo te epizodi. Viņi ir sarūpējuši balvu, bet tā mēs pieskarsimies podcastu laikā. Un paldies Milk Coffee par to, ka taisa superīgu kafiju, kas copē iedod mundrumu. Un paldies arī viņiem par to, ka viņi ziedo daļu no ieņēmumiem Latvijas armijas veterāniem. Priekā! Un mums ir iznācis jaunais žurnāls jau kādu laiku. Tā kā droši meklējat veikalos, tie, kas nav abunējuši, droši to vēl varu paspēt izdarīt. Viss gads vēl ir priekšā. Foršāk ir saņemt paskatītē, nevis iet meklēt veikalā. Un jā, tur visa kā forša un interesanta. Ok, parādi varbūt gatavo formu, kādu viņi izstās, vai tas jau ir kaut kāds gala produkts, vai starp kaut kāda sagatave, vai, nu, nezinu, te ir daudz un dažādu. Labi, es pastāstīšu par formām. Formas ir saucamais ģipsis. Šitās ir pirmās formas, ko es vispār iegādājos. Tas ir ģipsis, ģipsi izliecina arī ukraiņu ražojums. Tas ir ģipsis, tad ir mākslīgais akmens. Tas es jau vairāk neizmantoju. Nu, pirmajās izstrādēs. Un sanāk, ka šitos ražo ukraiņi, ja? Jā, šito es pats raudu, pats arī izdomāju. Tur kaut kādīgi pusotru mēnešu bija saraksts ar ukraiņiem, kas ko kā jāuztais vai ne. Bet tas notiek kaut kādā 3D tev tas sākumā? Sākumā ir 3D modelis, jā. Kompītu viņi uztais, jā? Nu, šito taisīja jau viņi. Jā. Es vēl tik tālu nebija aizgājis, kā lai taisītu pats kompī. Labi, nu pieņemsim, ok, tu 3D uztaisi savu modeli, izdomā tur fīčus, viss ok, tu aizsūti viņiem, viņi tev uztaisi formu. Jā. Ja nav noslēpums, cik apmēram viena tāda forma izmaksā, ja tu nu, pats savu gribi pasūtīt, nevis tur paņem kaut kādu gatavu? Nu, Ukrainā taisa, tāpēc, ka tur ir tas viss taisīšana materiāls ir pret Latviju salīdzinot 3 līdz 4 reizes lētāk. Ok. Tāpēc, jā, un nu, forši Ukraiņa tāpat jāatbalsta. Nu, jā. Un tagad kaut vai viņiem ir tie grūti laiki, ir tās elektrības, viņi tā ir patās, viņi tur ņemās un mocās un darās. Un jā, tāpēc arī pie viņa taisa tad ir šitas te. Šitas ir Ratterbaits. Mēs viņu paši taisījām uz vietas, paši modelējām, paši pats griezu, tā, lai var uztaisīt. Tas ir šitais? Tas ir šitais, jā. Viņš vai šitas te ir vairākos izmēros, nu divos izmēros tagad. Tas ir V-bones, jā? V-bones, jā. Un jā, tad viņu vispirms uztaisījām, tad Robisa Valča viņu iztestēja, gan te pie mums, mūsu ūdeņos, gan Somijas ūdeņos. Pateicu, ok, uzkarta virzamies tālāk. Malts tālāk, teiksim, un, labi, turpin. Un tad tika Ukrainā dabūts cilvēks, kurš nodarbojās arī ar frēzēšanu, visām tām lietām, iedeva viņam to 3D modeli. Viņš uztaisīja formu, atsūtīja, izlēju, viss sanāca, tad uzreiz nākamās formas, uzsūtīja, lai ir tas, nu, ātrāks ražošanas process ir, lai nav ar vienu formu jāstāv un jāgaida. Nu, tu viņi tāda arī sanāk. Nu, labi, bet tev ir, nu, tu tikko pieminēji, ka tev ir, cik tev ir viena mānekļa formas? Skatoties pēc izmēriem, ot, mums te tautā ir
tie mazie izmēri, kas ir 15, 16 centimetri gari, tie ir mūsu Latvijas tautas, tagad visi tie big baiti, nu, pēc pēdējiem diviem gadiem spriežot, kad tas jau viss ir noplacis. Big baits, tas saki, jūtams ir noriets, ja? Jā, tas ir jūtams, nu, pēc sevīm, pēc tiem manekļiem, kad es taisīju pirms diviem gadiem, tad vēl bija pieprasījums, jā, un pēdējie divi gadi, 22. un 21. gads, nu, ļoti, vai nu visiem ir, nu, jā, un... vai visiem ir tās kotletes, vai arī, nu, ir tas samazinājums, bet to copmaņu. Nu, labi, bet ja pa Big Bite runājam, klausies, šitien tev aizmugurē ir, kaut kāds, es nezinu, kā šito nosaukt, tas pat tas ir kaut kāda nāriņas imitācija, man liekas. Jā, tas ir šitā pati laiva, brauc uz Somiju, uz tiem North Fishing Game'iem. Somijā, jā? Jā, Somijā. Roberts Walters un Walters Rubens abi divi. Un šitas tika pēc viņu vēlmēm prasībām uztaisīt. Tur tev ir arī forma šitam, jā? Šitās ir mans, jā, taisīts formas. Un jā, tas... Bet tas ir tā kā pelāģijai? Tas ir... Panoptiks? Jā, tas ir panoptiks viņu līdekā. Metrīgai līdekā, jā. Jo viņi redzēja Somijā, ka viņi, nu, viņiem tie mānekļi ir ļoti lieli. Un... Cik centimetri ir šitam? Tas ir 42 vai 42 centimetri. Tas pats garākais. Jā, gandrīz mērs žanītis, nu tā. Jā, nu... Tāds viss notiekās un... Ok, labi, es skatos, tev ir aplītis, kas tas tāds ir? Tas ir aplītis, tas ir saucamais centrbēzes liešanai. Un centrbēzē tiek ražotas tikai priekšforelēm. Jo viņas ir jāizformē, nu tas arī ātrāk liešana. Tur... Sanāk, tev viņš rotē un viņš jā, griežās un... ar noteiktiem ātrumiem. Vienam ir viens ātrums, otram ir otrs ātrums, un šitām kūnām ir pats mazākais, lai viņi būtu materiāls. Ir tā, jo ir mīksts, viņu ir jāizformē ļoti mīkstu un smagu. Labi, kur tu dabūji silikonu? Silikons ir noslēpums. Nē, nu silikons ir brīvi pieejams, jau mūsdienās jau ir brīvi pieejams ierakstot iekšā tādī pašā Google. Ierakstot iekšā plastisol, un tas ir brīvi pieejams, nopērkams un atvedams, viņš nav nekas tur tāds aizliegts. Silikons, viņš tev ir vienkrāsains? Viņš ir, jā, viņš ir kaniņā balts kā piens. Viņš, tad tu jauc klāt krāsiņus? Nu, krāsi, jā, krāsi tiek jaukts jau uzsildītājā silikonā. Gan krāsas, gan glitters. Un tikai izņemot to foreļu silikons tika speciāli izstrādāts pēc manām vēlmēm, jo tas forelēm ir tas atšķirība, ka viņš ir pildīts ar aminoskābēm. Tas ir savā... parasts silikons, ja jūs ietu, tagad es lietu priekš forelēm, tad tenī darnīcā neiet. Tur smirdēt pēc siera, veciem sieri, nu viņš smird ļoti. Jā. Viņš, jā, tā kā tā liešana tur ir. Un tas silikons arī tika Nīderlandē uztaisīts ar tām aminoskābēm. Jo forelēm ir tas instinkts, ka viņas uz to... Paņem un nespļauj tā kā ārā? Vai... Jā, viņiem nostrādā tie receptori. Pēc pauzes turpinām pa forelēm. Foreles tad sanāk, viņas paņem un nespļauj ārā, ka viņām vajag kaut kādas prešu? Nu, ir tā, ka viņas, ja ir, nu, es tur neesmu tā baigi iedzinājies, es tikai esmu klausies, ko viss, nu, ko forelists saka tas pats Fjodorovs. Un tas, jā, kad forele
pirmo reizi viņu paņem, ja nav, nu, viņai nav tas aminoskābi, viņa izspļauja laukā un vairs neatgriežas. Ot, ja ir tur daudz, ja ir aminoskābi, viņai uzreiz viņu ar pirmo, ja ļoti, ļoti labi gumija un daudz aminoskābi viņai uzreiz ar pirmo paņem, bet ja ir viņa ar pirmo nepaņem, tad viņa un tad viņai rodās interesi. Viņai rodās, jā, viņai uzreiz tie nostrādā tie receptori un tad viņi tur nāk viņai virsū un darbojas. Bet domāju, uz asariem tas nestrādā šis? Nu, grūti teikt pa asariem. Jo pa forelēm ir arī dzirdēts tā, kad ir francūži. Viņiem arī ir viens, kas lej foreles, nu, tos mānektus priekš Francijas izlases sportistiem un arī priekš veikalu. Un arī man stāstīja, kad viņi to... Kā viņi testēja to foreļu mānekli, bija tā, kad brutāli jau sākumā izņēma forelei acis, viņi izauga, un tad viņi vienkārši uz to forelu testu, nu, aklu forelu testēja. To. Ā, pat šitā. Tā ir stāstīts, es, nu, es skaidu no stāstiem. Un jā, un tāpēc arī tas arī aizgājas tālāk, kad, nu, vajag to smaku. Un, garšu, jā, bet nu smaku tā ir, tas ir siers. Bet nu labi, smird viņa šaus, viņa to es zinu, bet kā viņš garšo? Nē, es provēju. Var paprovēt. Nē, zini kā, kaut kāds keitečs ir bieži vien, kad paņem nokot gabaliņu. Jā, viņš sāļš. Un viņš ir šausmīgi sāļš. Viņš ir sāļš, tāpēc, ka viņa ir sāls iekšā. Šitien, nu, tas ir, var paprovēt. Būs jāprovēt, tas ir interesanti. Bet teiksim, visi šitie mānekļi, kas arī tev asariem, mēs tur bijām, redzējām tavus tur vērpetes ar foršiem vēzīšiem, visu kaut ko. Tas ir parasts silikons, ja viņš... Jā, bet asariem arī ir maziņš knifiņš, ir arī izdomāts ielikt stenī iekšā, kad nu arī... Ir kaut kāda smaciņa tomēr arī, jā. Nu smaciņa, nē, tur ir... Ā, garšiņa, jā. Garšiņa, jā. Tur ir vairāk garšiņa, ne smaciņa. Bet varbūt, nu, teiksim, nopērkot kaut kādus mānekļus, ir muši kaut kādus šķidrumi, kuros viņus var turēt iekšā, bet tam ir jēga, nav jēga, kā tev liekas? Nu, grūti pateikt ir. Mm. Jo līda, ka ņem, tad ņem, viņi jau neietur, neskatās un nesmaržo. Pa zandartiem daudz stāsts, kad nu, kaut kas tur nostrādā, jo tam zandartam... Es tas dzirdēju, ka pēr tos megastraikus smērē. Bet es arī neesmu nekad... Es arī, nu, es neesmu nesmērējis neko, tāpat tās ir ķēries. Mm-hmm. Un pasariem arī tur varbūt jā, varbūt nē. Droši vien, ka noteicošas tas... tomēr ir forma, izmērs un tava izspēle. Tas, ka tur viņš ir sāļš, ne sāļš, tas droši vien, ka... Kā saka veikalos, katram makšiniekam jau vairāk ir jau, viņš pēk ar acīm nevis, ar acīm un degunu citreiz. Nu jā, tas točni jau. Tas jā. Ja, bet tev ir vienveids silikons? Nu, gumijas, silikons, teksim... jā, ar silikonu ir bet, tā, ka... Nu, reku, šitais ir nu, nenormāli mīksts, jā. Jā. Priekš tāda apjoma gumijas. Ka te padās var paņemt klāt, šis, man liekas, ir Lunkers, ne? Lunkers tas ir, jā. Lieku Lunkers, viņš ir kudiši stīvāks nekā tavējais ražojums. Kā tu jā. Tur, tu spēlējies kaut kā ar tiem mīkstumiem? Es pats es nespēlējos, tad, nu, ja sāk spēlēties, tad tur var sanākt viens tāds, otrs tāds māneklis, vai ne? Es izmantoju Eiropā sertificētu materiālu, pārbaudītu ar katram bačam atbilstības sertifikātu, ja kādam kaut kas... rodās kaut kādīgi jautājumi, jo es esmu oficiāls. Mm-hmm. Es neesmu tur melnējis kaut kādīgs, man es oficiāli nopērku, oficiāli pārdodu. Jā, tas ir viss no viena ražotāja. Un es tur, ja kādreiz es tur meklēju, kur ir lētāk, kur ir tāds un šitāds, tad es tur tagad nopērku uzreiz 400 kg un ar viņiem strādāju. Tā neko, jā. Bet, un, labi, cik ilgs laiks aiziet tev uz vienu šitādu gumiju, piemēram? Nu, es jau, man ir iekārta, ar ko es to visu daru. Es, man vienreiz ir jāuzsilda
katrs pa kilogramu uzsildu, ielēju, un tad es varu kaut vai veselu mānekļu set, kaut vai visu 10 vienā reizē ieliet iekšā. Tev vienam mānekļam vajadz 10 formas ir, ja? Nu, ja aizies viss stautā visāk strādāt, tad iespējams, jā, jo, nu, lai ātrāk viss notiktos ar vienu vai divām, trijām formām, tas tā ražošana nav iespējama. Nu, un cik ilgi tu salēji? Es salēju, un tad, ja, piemēram, man ir tā, kad ir 12 formas, man ir apļa gājiens, es izņemu laukā pa divām formām, salēju, nākamās divas, visu laiku, nu, patstāvīgi. Kamēr es lēju tās dziest, un jau viss notiek. Cik ilgā laikā viņš saciet? Ja tā viena ir, tad no minūtes 7. Un 7 minūšu laikā viņš... 7 minūšu laikā tu vari ņemt laukā no formas, bet viņai ir tas kristalizācijas laiks, viņai ir 24 stundas. Ja, ka viņi karājās vienkārši? Nu, vai nu viņai jābūt karāties, es viņus nekarinu, savādāk tad deformējas tās visas astas, es viņus vienkārši noliek guļus uz muguras, un tad viņus tāds paliek, jā. Vai tas silikons tev nāk tā kā kannās? Jā. Var nākt kannās, var nākt mucās, var nākt cisternās, cik tu pērc, vai ne? Bet jā, pa lielam ņem 25 litru kannās, tad jo vienkārši viņa stāvot, viņa nosēžas, tad viņa ir jāmaisa ilgi. Un tad, nu, mazākā tilpumā ir vieglāk samaisīt nekā lielu tilpumu. Cik tev brāķu procents sanāk liels? Nē, esmu viņu skaitījis, bet nu ir. Sākumā, kad vēl pirmos gads, tad bija, tur bija brāļu procenti liela. Bet tagad, ja viss automātiski ir, tad tas viss ir daudz, daudz mazāk. Bet iespējams, ka vispār nav. Jā. Jo, nu, ir tā, ka pirms 24. Februāra pagājušā gada es biju pasūtījis vienam pie vienu ukraiņu inženieru uztaisīt iekārtu liešanas. Jā. Automātisko. Un kur viss ir mikseri iekšā, maisītāji, viss ir, un tur ir līdz, sanāca, 5 kg vienā bija, nu, pa 5 kg katrā slānī, katrā mucā iekšā. Un, bet, jā, tas viss... Principā tā iekārta ir kaut kāds tāds, nu, tavs tāds mazais noslēpums? Nē, tas nav mans mazais noslēpums, tas vienkārši ir, akal ir skatīts kā citilē, vai ne? Pilnā, kas ir... Lielā ražošanas iekārta, to es sākumā nevaru pacelt, nu, finansiāli, jo viņi maksā tur 30 tūkstoši. Oh. Tad tika... Daudz gumijas jāpārdod. Jā, daudz gumijas. Un tas tad ištukoju, pašpikoju. Un tad, jā, tāda automātiskā, bet, nu, viss tas apstājās dēļ procesiem. Nu, jā. Bet, nu, labi, tas cilvēks cieņu viņam, viņš tais formas. Skatās, tev ir šitām gumijām, arī tām jaunajām pelāģijas gumijām ir acis vietas. Tu tur līmē arī acis iekšā? Nē, es viņus krāsoju. Tu krāso? Ar līmēšanu es tieši gribēju prasīt, jo daudziem... Ar līmēšanu, tāpēc visām gumijām, visām man ir krāsotās. Bet tu acīm tici tā kā, ja? Tas ir marketings un arī daļēji, jā. Nē, jo es zinu, ka daudziem tās acis ir tā kā, nu, reāli laika. Jā, man... sarkanās acis, UV sarkanās acis. Es, kad vod biju veikalā, tad man bija pat viens cilvēks prasīja, es neatceros, kuram maneklim vai ne, viņš prasīja pa tām acīm, vai nav UV lampa. Jā, es viņam prasīju, ka pēc viņš, jā, baigs UV sarkanas acis. Bet zini, īstenībā, es tam it kā baigi neticu, bet nu, mans mīļākais maneks, droši vien tu zini, ir Basara. Bet un viņai ir līmētas, nu, melnas acis ar baltu tādu punktiņu pa vidu. Un viņas, nu, baigi labi neturās. Nu, man liekas, nevienai neturās, tās līmētās neturās. Bet nu, ir tā, ka principā tu izvelc, nu, divas līdakas un tā acis ir ārā vai pat divas acis ārā. Es ņemu to guvīt no astas, lieku virsū jaunu, kurai ir tās acis. Un es neņem kaut kāds stūlums, bet nu, uz mani arī droši vien tas kaut kādā veidā ir nostrādājis.
Jā. Tāpēc es tieši ieraudzīju, ka tev tie ir, tāpēc arī pajautāju. Es skatos testā kaut kāds, šitas nav tavējais. Tas nē, tas nav, tas ir soms arī. Arī paštaisīts sevis šitas. Šitas arī, bet šitas ar pelāģijai. Tas ir, jā, tas ir vertikālais. Jā, nu jā, te ir arī līmēts tāds. Jā. Nu labi, vajag izņemt ārā, Valteriem nevērtas. Klausies, pagājušajā epizodē Svenam ar tiltiņu ir kaut kāds tur feng shui, vai es nezinu, kas viņiem tur ir izveidojies ar bitīti. Kas ir ar bitīti? Kas tas ir? Bitīti? Bitīti ir, nu, īstenībā, nu, pats ejošākais māneklis. Pati ejošākā krāsa. Pati ejošākā krāsa, krāsojums. Nu, viņš īstenībā radās, nu, ir tāds Copmans Alberts Kalns. Jā, zinu. Jā, viņam, viņš ir mandulnieks, mandulas taisa. Un tur es ar viņu tā baigi, viņam tur sekoja tos gadus četrus atpakaļ. Un viņš visu laiku runā, pa, nu, viņš taistās mandulas, un visu laiku viņam ir tāds dzeltens ar melnu savas bitītes. Nu, to, no tā arī visus radās. Okay. No, jo te nav, bet princips ir dzeltena dropšota gumija, dzeltena dropšota gumija, ar melnām svītrojumiem. Melns svītrojums, jā, bet tā dzeltena ir tas, ka tai gumijai jābūt UV krāsojumam. Nu, UV dzeltens. Ok. UV dzeltens un melnais, viņš pārstīt to dzeltenumu, un viņš ir raustīts dzeltens. Jā. Varbūt tas ir, bet es taisīju. Bija man nonāca šaizīt, kad nepilkās tas UV nu, krāsojums klāt dzeltenais, vai nebija UV, un viņš nestrādāja. Ā, redzīs, nu, tas ir nu, mans tāds novērojums, un arī tad, kad es viņu sākumā taisīt, tā, arī tur Džek arī to pašu teica, ka uz vienu strādā, uz otru nestrādā, kas tur varētu būt. Arī, nu, tā ir tā UV feature. Jā, UV feature, jā. Jo Zandarts jau, Zandartam ir vajadzīgs tas UV krāsojums. Klausies, bet sanāk, ka tu pats arī, nu labi, tu izlēji gumiju dzeltinu, un tad tu ar aerografu krāsoji, jā? Jā, to, pa virsu. Jā, es ar aerografu krāsoju ne tikai dropshot gumijas, bet arī visām tām līdakām, visas tās mazās niencītes arī, tas viss tiek arī krāsots. Šitas jau arī ir krāsotais. Un, tāpat tas, tad jau tu, es īstenībā biju redzējis, tu arī voblers pārkrāso, ja? Šogad sāku, jā, tur ņemties priekš tiem lašiem, priekš veikalu, jā, arī voblers pārkrāso. Jā, jau ir tur tomēr kaut kādas tas izteiktās krāsas, kuras nemaz tā vai nopirkt vairāk nevar. Un, un arī tur ištukojām jaunu krāsojumu priekš, nu, ņem tā kā arī tām pašām pagājušo gadu arī priekš tām forelēm ļoti labi strādāja viens krāsojums. Un to pašu arī uzkrāsoju. Principā, ja kāds, kas skatās, un viņam ir labi, teiksim, japāņu vobleri, bet viņam nepatīk krāsas, var padot tev ziņu, kaut ko var cernāt? Jā, nu, var uzkrāsot virsū, jā. Jā, nu? Nu, jā. Un paldies, pateicoties Veikalam GPS Pro, mēs esam šajā epizodē, un viņi ir sarūpējuši dāvanu konkursam. Ar Oskaru sarunāsim, ka viņam šobrīd tur lejās superīgie vēzīši priekš asariem. Sarunāsim, ka konkursam balvā viņš iedos arī kādu paciņu superīgos viņa taisītos vēzīšus, kas būs tikko kā no šitās laboratorijas iznākuši ārā. Un vēlamies tad uztaisīt konkursu. Konkursā varbūt ieraksti savējo mīļāko mānekli, ar kuru tu ejas copi. Nu, kas būs tas pirmais, ko tu liks virsū, un kas, kādā krāsā viņš ir. Un tad varbūt, nu, jā, būs droši vien, es esmu taisījis visādu veidu šos te topus, nu, gan jau, ka tur kaut kas izkristalizēsies, bet arī, kad es taisīju starp sportistiem ejošākos mānekļus, tur citu tavējie, tie paši vēzīši, tevis taisītie, un tavējie Zandertēls, tad tie bija top mānekļi tieši, nu, priekš mūsu ūdeņiem, tā kā nevelti. Šie ir foreļi dīķis, bet laikam ne tikai, ne? Upes jau arī ar viņiem. Dīķis, upes, bet pārsvarā ir visi dīķi. Klausies, nu labi,
tu izlaiž, tev tur paliek pārbaigi, tas, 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 tas viss pārkalsējās. Tas viss tiek pārkalsēts, jā. Varētu šie āsaram dropšiņi arī varētu uzbaigt labi. Tā tad ir Rattenbaits Bebovi. Šitie jau ir pārdošanā, ja? Būs pārdošanā, jā. Būs. Jā. Tagad ir uztaisīts tās visas formas. Ir pirmā forma, kas ir izgriezta no alumīnija. Uztaisīts, tagad nāk visas pārējās formas. Šitās ir alumīnija formas, jā. Es iepriekš lēju visu, lēju mākslīgi akmenī. Bet šits ir jau viss ir... Viss ir alumīnijā uztaisīts, kā viņš ir samanāk daudz kvalitīvāk, ātrāk. Reizīšu vietās, jā, to iekšā. Šī direkti pašie reizīši. Tie visi pašie reizē ejošie, jā. Viņš jau, viņiem jau var pačām reizīt? Var, var, var. Viņš jau visi reizīs. Uzskatīt, kā uz reizīšu. Ohohohoho! Viņš jau mieha kā. Manis top krāsu, nu, tas, kas vislabāk iet, tas, kas daudz, daudz uz viņiem ķeru, ir tas brūnais. Manis ir manis šķiet. Nu, tas ir, jā, tas ir klasiskā, klasiskā, saucamā kakaška. Jā. Bet brūnais arī, brūnais, zaļais. Eļļa. Jo, visi galzēs vākā cilvēks. Oooo! Tātad mums ir no GPS Pro ir ūdens necaur laidīga soma, kurā laivā mēs varam visu salikt iekšā, kas mums vajadzīgs, kas nav vajadzīgs. Līdzi nāk dvielis, Laurents Cepurīt, kaut kas aizlidoja, bus, lai vējā viss ir forši. Tad mums ir termos, kurā ieliet milk coffee iekšā. Un tad ir arī mērlente. Un pludiņš priekš atslēgām, lai nenoslīgst. Man reku mandulas sastāvdaļa. Varam griezt. Tā kā, jā. Tā kā, jā, droši balva forša. Ošu mānekļi arī būs, tā kā, dzīves nekur nepaliks. Droši, raksta komentārā. Un, ja runājam par konkursiem, tad ir pienācis laiks atskatīties iepriekšējos epizodēs, kur mēs pirmajā epizodē balvā bija laiks copēt cepuri, to iegūst Mārtas Podiņš. Sazināsimies personīgi. Un otrā epizode balvā ir no kleģeru atbalstītājiem Sunbeers padzēriens copēj, un ne tikai. Un oriģināla cepura kāda nekur citur nav dabūnama. Un to iegūst Matīs Alksars. Ar tevi arī sazināsimies personīgi. Gumijas lieta ir forši, sanāk super. Iznošu dabūt, nu kā krāsa ir, baigi iepatikās. Bet ko tu, nu, skaidrs, ka pats copē, ar ko esi vairāk aizrāvies, tu lēji principā visu, visām zivīm, kas ir tas, kas pašu uzrunā visvairāk ikdienas tādā copē? Nu, ikdienā, nu ikdiena vispār tagad ir mainījusies ar to copi. Sākumā bija asarītis, tad sākās Big Baiti, aizgāja Līdekas, nu viss tā ejot, pa virzoties, bet nu vislabāk man patīk klasika, klasika tas, jā, bet nu pagājušajā gadā iekāpu tanī tur. Elles aparātā. Elles aparātā, un tad šogad turpināšu, tā kā Imans teica, tur vajag stundas, ar stundām nepietiks. Nu un jā, nu tas ir, tas šī gada, jā, tas ir pelāģija, tas ir viens, un arī šogad ir plāns, ir tāds, kad aug jaunā paudze, viena jaunā paudze pagājušā gada skatoties tos laivus no foreļu mačiem, jo es tiem viņiem sekoju līdzi, tur mums ejiet Roberts, Aldis, visi ja, tur ņēmās, un tad, jā, meiti izdomāja, kad arī grib foreles, nu, īstenībā foreles tas ir, nu, kaifs ķert, nevis, ka tu aizbrauc uz upi visu dienu, tu nobraukā pa upi. Un, mazam bērnam, nu, bērnam pusaudzim izjust to copi. Nu,
Tās foreles ir tas ir, ot, jā, un tāpēc ir šogad ir mans mērķis ir ot, attīstīties uz to laivu vairāk. Un paralēli bērnu. Paralēli, jā, paralēli bērnu vēst uz forelēm, jā. Jā, īstenībā es skatījos, tas pats Elvis meistars. Jā. Viņš meitu ņem līdzi uz mačiem un startē un īstenībā griež arī pogas ārā nopietniem večiem. Jā. Jā. Tā, tas īstenībā tāds formāts priekš jauniešiem, kas varētu, nu, kas kur reāli tiešām tu ķersi un noteikti kaut ko arī noķersi pa lielam. Un tā, jā, kā tev pašam ar mačiem Latvijā ārzemes nav laikā, ir laiks? Latvijā ir iekāput, nu, tais laivās pamačojos šādi tādi apstākļi, ka tur, nu, īstenībā, nu, lai brauktu uz sacensībām, uz mačiem, tur vajadzīgs baigais laiks, kas tev jāatņem no ģimenes ir, no sevis vai ne. Un sapratu, ka tas nav priekšmanības, kaut ko arī gribu. Nē, protams. Nevis dzīvot visu laiku laivā un projām no mājām. Tas nav priekšmanība, tad es, nu, jā, pagājušajā gadā arī divos posmos uzstartēju. Un tad, jā, tas mierīgāk es to naudu, ko es iztērēju sacensībās, es iekāpu savā laivā. Aizbraucu mierīgi, bez stresiem, bez nekādiem pārmetumiem, pacapēju. Tepat tās Lielupē Rīgā vai kaut uz Alūksni aizbraucu. Un jā, tas... Labi, un, nu jā, tas ir saprotams un tas ir ļoti daudziem tā. Kas tev ir ar rekordiem? Rekordiem man līdaka ir 1,17 m. Jā, 1,17 m. Un pagājušajā gadā bija Zandarts 87. Ķīsī. Ah, ok. Un visu uz taviem ānekļiem? Jā. Un asars lielākais ne Latvijā bija 47 cm. Holandē. Tas jau ir... Bet arī uz manajiem ānekli. Bet tas, man liekas, arī ir tāds baigi foršā sajūta īstenībā varētu būt, ka tu reāli brauc ķert ar to, ko tu esi pats uztaisījis, un kad tas strādā, un kad ķer tu, un ķer arī, nu, apkārt. Citiem. Bet, nu, es ikdienā jau arī ne tikai uz saviem, es arī tos pašus cits izmantoju, nu, jo visu laiku ar savējo, nu, tur jābūt daudzveidībai. Bet pat citiem, tu domā, nu, arī citus pašu ražotājus, nu, kas paši Latvijā šodien taisa, cik vispār ir tādi, varbūt zini, nezinu. Latvijā ir Ingus, es nezinu, viņš vēl joprojām taisa, tad ir, tagad ir jauns Džeks, ir uzradies arī, kas, nu, es tagad Instagramā arī uzpildē, bet, nu, viņš taisa lielos mānekļus. Big Bites saucamās, nu, tā, nu, tie, kas oficiāli skaitās, vai ne, kas, kurus varētu pie saviem pieskaitīt, es nezinu, kurš ir oficiāls reģistrēts, vai ne, viss tais kā priekš sevīm, priekš, nu. Bet, nu, ja tā, tad ir tajos pašos fórumos, esmu redzējis daudz latviešus, kuri paši priekš sevīm taisa. Bet nevis tā uz tirgošanu, jā. Nu, jā, es, man liekas, Latgalē bija viens Džeks, arī diezgan jauns, kurš arī taisīja. Andris Kukors, jā. Tos, jā. To viņš man tur iedeva arī notestēt. Nu, jā, forši īstenībā, kad Džeki ņemās, cīnās un mēģina kaut bet, ko. Bet, nu, jā, lai tu varētu pats taisīt tur. Tā kā es taisu, tur baigās investīcijas vajadzīgs. Tur ne tikai formas, tur ir jābūt ir iepakojumam. Formas, nu, tālāk saucamais mārketings, lai tev tur. Nu, tas ir ļoti liels darbs. Jo, nu, ar mārketingu tur ir jāstrādā, tur nevar tā ielaist, nu, to pašu vienu mānekli ielaist kaut kādīgā ūdenī parādīt. Tur jābūt ir bildes, video, foto, kā tas māneklis ķer tās zīves. Nu, paskatoties uz to pašu Vestinu. Vestinam ir Somijā ir komanda Vestina,
Zviedrijai komandu vēstim, kur tikai ķer uz vēstiniem. Nu, tā arī tas viss, tas copes marketings, tā arī, kad viņiem pašiem tām lieliem ražotājiem ir komandas. Un tad, nu, jā, kā, kad viņi ir kā dabūjuši vēstini kā sponsori, un tad arī jā. Tikai par to arī parun ap, viss tā runāšana notiek. Nē, nu skaidrs, ka tas nav... Tas nav vieglas, tas ir jā, tas... Tur ir jābūt arī baigai, tomēr, nu, kurš katrs nevarēs to paņemt un tagad izdomāt, tā ir, nu, davai, es tagad ņemšu un taisīšu. Cik tev pašam šobrīd ir modeļi? Es skaitīs, cik formas, nu, atšķirīgi tur kopā modeļi tev ir? Ir ļoti daudz, bet nu, tās, kas būs... Tās, kas ies uz veikaliem un tirgosies un lietos, nu, tās ir ļoti, nu, tā, izlasīti jau. Un cik tas jau, ir? Nu, divas, zanda. Desmit? Grūti pateikt. No, pēc asariem būs kaut kādīgs desmit. Nu, modelis plus vēl izmērs. Nu, tas ir redzēt jau karājas. Bet vēl ceļo formas, kuras, nu, arī visi alumīnijā. Un jā, tad ir Zandartam būs tas pats Zandartails, tad būs jaunā pelāģija, tad vēl viens jaunums arī ceļo. Es ļoti ceru, ka nākamā nedēļa beigās jau būs, kad varēs jau iztestēt liešanā. Un līdekai būs tie paši mani Pike Hunteri, tad tas Webons. Un jā, te vēl tāds pašs vecās ejošās, jā, mazie izmēriņi. Nu, tāpat tās diezgan. Un, nu, jā, diezgan. Un kas ir plāni nākotnē, kur vēl gribi kāpt augstāk, ja pagaidām ar to, kas... Nu, kā, nu, augstāk, nu, cits dzīves sugas jau nav. Nē, es domāju, sugas, jā, bet jā, kas ar, nu, ar formām ir doma, formām, ko būt rot? Nu, tas ir, viss ir jāmēģina, jādomā, nu. Tas, nu, vienam pašam es, ot, paldies viečiem Valteram, kur viņ, tas ir viņu, jā, tas ir arī pie viņiem būs arī tikai pieejams, viņu izgudro, nu, viņu māneklis, viņu štās tas. Jā, jūs jau interesanti tās ribas, kas ir, tas droši vien arī savu iespēju atstāja uz ūdens pretestību. Pretestību un vibrāciju. Jā. Nu. Strādās, neapstāsies. Jo, nu, ja apstājas, tad, ja nestrādā, tad var apstāties. Pareizi, bet ir jādomā. Jākustās, jādomā. Nu, ko, droši vien, teiksim, paldies Oskaram, paldies skatītājiem. Parunājāmies, droši vien, vismaz es personīgi uzzināju diezgan daudz ko jaunu. Meklējot rokās sociālais tīkls Oskaru Steinbergu, preci var dabūt droši vien pie veikalā, tevis. Interneta veikals jā. Ir, jā. Un interneta veikals, jā. Jā, un arī veikalā Ratterbaits, jā. Nu, tā kā, Oskar, paldies. Bija forši. Nu, un ko, ķeram lielo un tiekamies jau nākošajā epizodē. Čau! Čau!